Šodien dienas kārtībā mums atļauj 20 jautājumu izskatīšanai, plus viens papildus jautājums. Kas par to, lai apskatināt dienas kārtību, lūdzu balsot? Pret? Atturās? Paldies. Par lokālu plānojumu Ogresgalu ciemu daļā bijušās dārzkopības sevis ogas teritorijā redakcijas nodošana publiskai apspriešanai un institūcija atzinuma saņemšana apriņķos lūdzu. Jā. Labrīt. Tātad atbilstoši tam, kā pagājušā gada jūlijā Ogresmalas pašvaldība pieņēma lēmumu par lokālu plānojumu izstrādi bijušās dārzkopības sabiedrības ogas teritorijā saistībā ar šiem te kultiem, kas pagājušajā gadā notika, tad ir izstrādāts šis te lokāls plānojums. To ir paveikusi firma grupa 93, ar kuru tika noslēgts līgums iepirkuma rezultātā par šī te darba veikšanu. Un tātad šobrīd šī te lokāls plānojuma atvainojas redakcija ir sagatavota. Es došu vārdu grupai 93, lai tātad šo te nedaudz iepazīstiņu jūs ar šiem te risinājumiem, kas tiek piedāvāti. Un tātad sagatavotais lēmuma projekts pārēc tātad, ka šī te izstrādātā lokāla plānojuma redakcija tiek nodota publiskajai apspriešanai, tad laika posmā no šī gada 3. marta līdz 7. aprīlim. Tad vēl par nedēļu pagarināt uz to termiņu, kā mums bija paredzēts domas lēmuma par izstrādi. Tā, es tad varbūt došu vārdu Lūdai Čerčai, lai viņi tad izstāstu par principālu šiem te lokālu plānojumu risinājumiem. Šeit ir materiāli ir pieejami arī jums, Deltoros, L-direktorijā, tad šīs te kartes visas, un šeit ir materiāli ir jums arī zem pieejami. Šai specifiskajai teritorijai un lokālu plānojumam bija divi galvenie uzdevumi. Precizēt Ogresupes aplūkstošo teritoriju atbilstoši faktiskajai situācijai un noteikt atbilstošas teritorijas izmantošanas un apgūmes noteikumus un arī noteikt šo vietējo ieliņu un ielu sarkanās līnijas, jo ielas ir iezīmētas lielajā Ogres novada teritorijas plānojumā, bet sarkanās līnijas nav noteiktas. Ir paveikti šie abi uzdevumi. Papildus ir precizēta mazstāvu dzīvojumās apgūmes teritorija, kas Ogres novada teritorijas plānojumā bija atzīmēta kā saukumāja. Apgūmes teritorija, bet atbilstoši faktiskajai situācijai tās ir daudzdzīvokļu mājas. Papildus ir tāda specifiska lieta, ka šo teritoriju šķērso 330 kV elektropārvades līnija, un tātad mēs esam papildus arī noteikuši aprobežojumus šīs līnijas aizsarga joslā. Rezultātā mums ir lokāla plānojuma risinājumā grozīti Ogres novada teritorijas izmantošanas un apgūmes noteikumi un arī zonējums, nosakot aplūstošajā teritorijā labāko mūsuprāt risinājumu, kāds varētu būt, blīvas saurumāju apgūves teritoriju vietā, dārza māju apgūves teritoriju ar izmantošanas ierobežojumiem, kas atbilst gan aizsargjos un likumam, proti pastāvīgas dzīvojumās ēkas kapitālis, kur nevar būvēt, bet ir atļauta esošo ēku renovācija, rekonstrukcija, tostarp arī, teiksim tā, glābšana no plūdiem, respektīvi pirmā stāvā atzīmes minimālais augstums no zemes. Ir atļauts veikt aizsardzību pasākumus esošās apbūves aizsardzībai pret plūdiem, ja, protams, tie nepasliktina situāciju blakus zemes vienībās. Arī zem elektrolīnijas, tām zemes vienībām, kas tur atrodas, ir noteikta funkcionālā zona dārza māju apbūves teritorija, jo šī ierobežojumi neļauj bez saskaņošanas ar elektrisko tīklu īpašnieku būvēt vai rekonstruēt vai renovēt mājas, bet pilnīgs galīgs aizliegums tas nav. Vēl šī lokāla plānojuma ietvaros jau pirms tā izstrādes ir veikta biotopu apsekošana un ir konstatētas četras vietas, kur ir aizsargājumi biotopu, ko mēs arī esam respektējuši, noteikuši kā
dabas teritorijas un arī noteikuši, teiksim, ierobežojumus, lai, respektīvi, kur nevar stādīt audiņu vai sakli dārzus un nevar ierīkot apstādījumus, faktiski zināmas nianses, kas mazināt antropogēno slodzi. Tie ir nogāžu meži četrās vietās nelielas teritorijas. Tas būtībā ir svarīgākais, kas šajā lokāla plānojumā ir pat.